97. gadā iepazina Latvijas līdzutais hokeja pasauli šogad. Kāda nozīme faniem? Jā, tas vienmēr liela. Fani, tas ir, nu, spēlēt pie tukšām tribīnēm vienmēr ir grūti. Jā, un tu dzirdi visas atbalsts, tu dzirdi, kā ripa iet, un tu dzirdi, kā viens ar otru runājās. Tas ir, tomēr mēs spēlējam priekš cilvēkiem, jā, mums vajadzīgs ir atbalsts. Jā. Arī spēlēt pilnā halē, ja ir... Mēs esam biesos, ja, vienalgi patīkam, ja, tas adrenalīns, kas tev valda, ja, kas spiež tas skaņas vai uzbrūkot vai aizsargājoties, ja, tas tevi motivē, kas tevi koncentrē tam visam, ja, un viennozīmīgi tas fana atbalsts ir milzis, kā es teicu, tas bija mūsu, es vienmēr teicu, ka mūsu sestais spēlētājs, un man mēģināja pārsis, ka tas nav sestais, tas ir septītais, jā, jo mums jau vārdsēks arī uz laukumē, jā, tā kā pieci spēlētāji vārds, bet, nu, tāds paradums ir teikt, ka, nu, pieci spēlētāji, un tad, kad sestais tā kā vienmēr izlaiž, tā kā nomainot vārdsargi, jā, nu, te varbūt tas, tā ir viela diskusijām, vai tas ir, sestais vai septītais, bet tas vienmēr mums tā kā deva mazliet vairākumu sajūtu, jebkurā spēlē, jā, un jā, es domāju, ka tas arī bija faktors, kas nospēlē savu lomu, es domāju, jo, ka mēs redzējām ceturtdaļu finālā, ka mēs spēlējām pret to pašu Zviedriju, jā, kad Zviedriem bija viennozīmīgi vairāk momenti, viņi dominēja visu, bet tas spiediens varbūt tās no tribīnēm, no tribīnēm. Kaut kur viņi varbūt notrīcē roku, kaut kur netrāpēja, jā, tas pats arī šveiciešiem, jā. Mēs zinājām, ka mums vajadzīgs tas viens punkts, jā, un Šveici it kā viņam tas nekas nelēmi, jā, un, bet tāpat tās, teiksim, tas kaut kā dzina uz priekšu mūsu, un viennozīmīgi, tā kā ka Kaspars pats teica, viņš teica, ka viņš tādu sprintu, kā viņš, kad izlīdzināja, jā, ka viņš nebija taisījis, viņš, kad atgriezās aizsardzībā, mēs vēl, ja video skatās, var redzēt, ka viņš pat visai dziļi savā zonā aizgāja atpakaļ, jā, un tad, kad tā ripa gāja pa bortu ārā, tad viņš no sākuma pirmais doma bija varbūt skriet uz maiņu, vai bija noskriet, bet pēc tam domāja, nu nē, es taču varu vēl vienu pēdējo to sprintu uztaisīt vēl, jā, un tad, kad aizgāja un iemet, jā, tas ir tas, ko es saku, tas ir tas, tā ticība tam, ka tu vari, ka tavu partneri tev maz lietiņu padara labāk. Un svarīgi, ka kapteins tu izdarīji, kurš? Nu, tanī brīdī jā, bet es saku to, ka puiši atrada sevī kaut kur tos papildu spēks, un viņi kļuva mazliet labāk, nekā viņi bija ārpus šīs komandas.